Sveiki! Dēknis Graudulis, meša sirdī un makam. Vēl nedaudz par agro meša saimniecību, par ķiršiem. Tāda izskatās dabiski izveidojusies agro meša saimniecības sistēma. Tāda samērā pagara mežmala, kad lauku uz dienvidu malu. Gar kaut kā mežā aug kādam pa lielām vecākam ķirsim. Un liela daļa no laukmalas sastāv no baltaugšņa, kurš dabiski aug augšā uz pļavas. Un ar ko konkurē baltaugšņas? Baltaugšņas konkursē, kur ir saldo ķiršu grupa. Tur samārā smuki zied, vasarā ir ogas. Un iekšā var redzēt, te ir ķirši, lielie ķirši. No kurienes viss tas cēlies, jā, visi tie resnie vecie koki ir ķirši, Kurzemes saldais ķirsis. Dažmēr tur ķiršiem ir ļoti resni, ļoti kvalitatīviem taisniem stumbriem. Šeit, kad kādā brīdī viņi arī ir izmantojami kā zaļbaļķi. Nu, laukmali tāda, visi vienos ķiršos ar vēlām tādām garām ķiršu rindām. Un kas ir interesanti, ka tur vasarā tie ķirši ir visās krāsās. Viņi ir sarkani, rūngani, gan izmēlni, dzelteni. Ienākās samērā dažādos laikos. Tad vēl braukt ēst ķiršus kādus nedēļas trīs vai pat četras. Ir vietām, ka ķirši ir tādi maziņi zaļi. Un tur pat uz blakus koka tie ķirši jau ir pilnībā gatavi un ēdami. Un tā. Un tā visi mežmala. Šitien te ir sastāv no vieniem saldiem ķiršiem pa vidu kādam baltalksnim. Tā. Un tā ir dabiski izveidojusies agro mešaimniecības sistēma pēc savas būtības. Kāds to grib, es domāju, ka mājas apstākļos to mierīgi var atdarināt. Sastāt ķiršs, nedaudz viņus pasargā no meža dzīvnieku nograušanas. Un kaut kur iestādi pret, lai viņiem spīd dienvidu saulīti virsū. Un ķiršs atdarīs ar labu. Būs garšīgas ogas, lai varbūt izaugs ar kāds koksnes ķirs. Tā. Lai veicās ar ķiršiem. Tā.